Re, viss ēters ir te! Jāņi vienmēr bijuši izturības pārbauda nevien ceļu policijai, bet arī tirgotājiem, kam jābūt gataviem visai lielam pieprasījumam. Un šogad pirmo gadu nesen aizvadīties svētki pārbaudījuši arī iepakojuma depozīta sistēmu. Dažās dienās taromātos nododas tikpat daudz, cik pirmajos 2,5 mēnešos pēc šīs sistēmas ieviešanas. Kā veicies jaunajai sistēmai iedzīvojoties Latvijā? Un ko vēl vajadzētu ielāgot iedzīvotājiem, kuri gatavi iepakojumu nevis izmest, bet nodot? Mēs sarunas esam aicinājuši depozīta iepakojuma operātoru loģistikas un infrastruktūras direktoru Gati Galēju. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Ja tas viens no mūsu sarunas iemesliem bez šaubām ir tas, ka šo mēnesi beigās, 31. jūlijā, beigsies pārejas periods, kad var būt veikalu plauktos gan marķēti ar īpašo depozīta zīmi, gan nemarķētie produkti, tātad ar augustai varēs būt tikai marķētie. Kā jūs teiktu, šajā līdzinājā pārejas fāzē, līdzinājā posmā, kā ir veicies ar sistēmas iedzīvināšanu Latvijā? Jā, nu, kopumā var minēt, ka depozīta sistēma ir gatava pārejas periodu beigām, nu, jau pēdējo, es teiktu, pāris nedēļu, siltais laiks ir ļāvis sistēmai kārtīgi ieskaities, un mēs jau redzam, nu, ka šobrīd miljons komats divi jau brīvdienās skatījos, miljons komats četri iepakojumi tiek nodot depozīta sistēmā katru dienu. Tā kā, nu, kopumā mums kā sistēmas operatoram ir liels prieks, ka iedzīvotāji ir pieņēmuši sistēmu, nu, un arī Latvijā netrūkst pietiekami lietotāji, nu, kas vēlās, kuriem rūp vide, kas vēlās šo iepakojumu nodot tālākai pārstādē. Tie skaidri, ko jūs minējāt, vēl precizējuši miljonus aptuveni dienā, cik tas ir tuvu griestiem? Vispār tādi ir lēsti sistēmas, kapacitātes robežu, cik tā var ņemt pretī? Jā, nu, dienā. Mūsu šķirošanas centra kapacitāte ir 3 miljoni dienā. Principā tā kā ir vēl kur augt, jā. Pēc Jāņa apkopes esot bijušas vajadzīgas taramātiem, tiešām ļoti daudz cilvēku arī šajās garajās Jāņa brīvdienās devās pie taramātiem nodeva izlietoto tukšo taru. Vai mēs arī uz priekšu varam gaidīt tā, ka tiešām būs tad ļoti pilni un tad turpat jau apkārt, diemžēl, mētāsies kaut kas? Jā. No Jāņa brīvdienās mēs novērojam to, ka nu, nav noslēpums, ka daudzi Jāņu svinētāji dodās ārpus lielajām pilsētām uz mazajām pilsētām un lauku reģioniem, kur arī notiek patērāts diezgan liels daudzums depozīta iepakojumu un šos iepakojumus viņi arī dodās un turpat nelielajos veikalos nodot. Jā, un tas bija viens no tiem tādiem mirļiem, ko mēs novērojām, nu, kad veidojās šie sastrēgumi šajās mazajos veikalos tieši reģionos. Jā, uz nākamo gadu plānojat kaut ko darīt, lai tā nebūtu, vai tur nav iespējams mainīt? Tas ir kampaņveidīgi, ar ko jāsadzīvo, jāsamierinās šādās. Jā, mēs jau šogad aicinājām, mēs jau speciāli bijām publicējuši sarakstu, kur ir lielie depozīta punkti, savā mājaslapā arī komunicējām, nu, lai iedzīvot aizvētos lielos, lieljaudz depozīta punktus, kur varētu šos iepakojumus nodot jau nu, vieglāk un ērtāk, lai nenoslogot lieku mazos veikalus. Nu, jāpiemina, ka Jāņi, nu, neviena depozīta sistēma nebija piedzīvojusi Jāņus. Ja? Šī pirmā depozīta sistēma pasaulē, faktiski, kas ir izdzīvojusi Jāņus. Nu, jā. Kā ir ar šo punktu, tāras nodošanas punktu atrašanās loģiku? Varbūt atgādiniet arī kādam no mūsu skatītājiem, kas varbūt nu, zina, ir redzējis pāris veikalos, bet tā uzreiz. Var pēc kaut kādas loģikas, jā, iešu tur noteikti būs depozīta punkts. Vai tas ir jāpārbauda vienmēr rūpīgi kartē, kur tad īsti jāatrodas? Nē, jūs, protams, varat iet uz mūsu mājaslapu depozīta.lv un kartē atrast sev tuvāko punktu, bet tā kopējā loģika ir tāda, kad ir lielās valsts pilsētas, ja, kur ir depozīta pieņemšana obligāta sākot 300 kvadrātmetriem veikaliem tirdzniecības platībai un reģionos tie ir 60 kvadrātmetri, no kuriem tad veikalam ir jāorganizē depozīta iepakojuma pieņemšana. Tad veikala platība kā kritērija. Veikala platība ir pamat kritērijs, jā, bet nu es iecinātu varbūt iedzīvotājs nelauzīt galvu un neskatīties veikala platības, bet nu vērtāk ir iet mājaslapā un apstīties aktuālo to. Proporcionāli, cik pat labam daudz ir automatizētie depozīta punkti un cik daudzās vietās pieņem ar rokām? Tad patreiz mums ir uzstādīti jau 998 taramāti visā Latvijā un manuālie punkti ir 425. Vai tas nozīmē, ka tā proporcija arī varētu pamainīties, taromāti vēl nāks klāt, respektīvi tā sistēmas ieviešana noteikti arī turpinās, ne tikai pārējais periods iepakojumam, bet arī Es teiktu, ka sistēma pamatā ir ieviest, taromāti lielajās, lielajos punktos un galvenajās, tā teikt, depozīta iepakojuma dzīslās ir uzstādīti un šobrīd aktīvi darbojās, bet taromāti skaits noteikti tiks papildināts, nu mēs novērojam to, ka daudz veikalu, kuri patreiz varbūt izvēlējās manuālo pieņemšanu, piesakās taramātiem. Jā, nu, bet diemžēl pienāk arī ziņas par to, ka taramāti nestrādā, tā piemēram šajās aizvadītajās brīvdienās Ventspilnieki sūdzējušies, ka pie lielā tirdzniecības centra Tabagā tur vienkārši nav bijis iespējams, pie Rimī nav bijis iespējams nodot tātad šo tukšo taru. Tabagā centra gadījumā tur šobrīd notiek vēl
process, kad šī atsevišķa ēka tiek nodota eksploatācijā, līdz ar to šis taramāta pieņemšanas punkts vēl nav atvērts. Bet nu, mēs ļoti ceram, ka šī mēneša laikā šis jautājums tiks atrasināts. Bet ja tiek konstatēta tāda situācija, ka, piemēram, taramāts nestrādā, ko darīt? Nu, populārākais iemesls, kādā taramāts nestrādā, ir tas, ka darbinieki veikala darbinieki, kuriem šis taramāts ir jāapkalpo, viņi jau nav paspējuši pie viņa ierasties un elementāri iztukšot tvertnes, kuras uzpildās. Nu, tad šeit iedzīvotājiem es varu aicināt, jūs varat vērsties pie tuvākā veikala darbinieka, arī mēs no operatora puses situāciju monitorējam, ja, ja ir gadījumā ilgāki pārāvumi, ja, mēs sazinamies ar veikalu un informējam par to, ka taramāts nav pieejams. Jūs jau minējāt, ka varētu taramāti nākt klāt un ka atsevišķi veikali tiešām, kas arī manuāli apkalpo šo tarus savākšanu, arī piesakās uz taramātiem. Tajā pašā laikā pagaidām tiešām sevišķi mazāk tirgotāji sūdzas par to, ka tā pieņemšana ir jāorganizē viņiem, nu cik nu ir tā telpa tik ir, attiecīgi tirdzniecības zālē. Un tas notiekot uz pārtikas kvalitātes, sortimentu un cenas rēķina. Nu, tāpēc, ka vienkārši arī tā vide nepārāk higieniski top un aromāts jūtams, aromāts nepārāk nevar izvietot tās preces, kuras tur varētu, tur nākas pieņemt šo šķiroto nododamā taru, vai kaut kas šajā savākšanas politikā varētu tikt mainīts, ko jūs tirgotājiem atbildētu? Jā, nu, par laimi vai diemžēl, nu, visi veikali nav vienādi. Latvijā ir dažādi izmēri veikali, dažādas noliktavu platības, dažādi uzglabāšanas iespējas, un mēs šeit arī ar tirgotājiem komunikācijā vienmēr esmu uzsvērējuši individuālu pieeju. Tad skatāmies, ja, piemēram, veikals, kuram ir ļoti maza noliktavas platība un iespēja uzglabāt, ja, nu mēs šeit tad varam arī organizēt biežāku depozītu iepakojumu izvešanu, lai nerastos šis risks, kad var rasties kaut kāda papildus piesārņojuma vai veidot. Varat, bet vai organizēt? Mēs arī organizējam, jā. Bet kāpēc tad sūdzības ne tirgotājiem? Par to, ka netiek izvests? Nu, par dažādām problēmām, jā. Jā, nu es saku, tas neizskatās, tāds... ka jūsu dialogs šobrīd, nu tad izskatās, ka kaut kur iebuksēja pa laikam. Nē, es nepiekrīstu. Nu, tā ir vairāk tāda komunikācija, jo nu, veikali ir daudz. Mēs komunicējam, risinām ar katru veikalu individuāli šīs situācijas. Un kopumā, man liekas, viss notiek ļoti pozitīvi. Pāris vārdos un nobeigam atgādinājums tiem, kas vēlas nodot, varbūt nesen iekrāto taru, Jāņos nav paspējuši to izdarīt, noliktavas iztukšot. Kas tad ir, kur ir cerīgi, kur ir jau bezcerīgi nodot? Varbūt, ja etiķēt atmiekšķējusies vai saburzīt, tad droši vien par to var nemaz nedoties uz taramātu. Nu, pats galvenais, lai tad iepakojums būtu savā ordinālajā formā pēc iespējas. Ja ir neliels, ja, nu, neliels buktīts, tad nevajadzētu arī būt problēmām. Etiķetē jābūt nolasāmā, ja tas ir būtiski. Ja, un tad šai arī etiķetē jāpievērš uzmanība, vai tur ir depozīta zīme. Ja gadījumā nav depozīta zīme, tad šo iepakojumu vēl nevarēs nodot. Bet, nu, kā mēs jau iepriekš runājām, tad pēc 1. augusta ja, tad visiem veikaliem, visiem depozīta iepakojumiem jābūt veikalos jau ar depozīta zīmi, un tad iedzīvotājiem var savā ziņā būs vieglāk un nebūs vairs jālauz galva, kur var, kur nevar nodot. Tuvajā kaimiņu valstī pirkts gāzētais dzēriens, braucot pār robežā iztukšots, grib nodot Latvijas pusē, ir iespēja savu. Jā, ir Latvijas depozīta zīme, jā, to jūs. Ja nav, tad ne. Nu, jā. Ko, lai izdodas laikus iztukšot visus taramātus, lai tiešām negadās tādas situācijas, ka cilvēks aiziet ar pilnu maisiņu ar tukšām pudelēm un tā arī nezin, kur viņas nodod. Un jā, lai sistēmai viss gludi darbojās. Paldies. Paldies par sarunu. Tātad pārējais periods jau jūlijā būs beidzies, un ar 1. augustu veikalu plauktos redzēsim vairs tikai un vienīgi ar depozīta zīmi marķēto iepakojumu. Tas nozīmē, ka viss, ko pirksim, arī būs attiecīgi nododam.